Es šobrīd atrodos Rēzeknē. Juridiski precīzi izsakoties, es stāvu pirms Rēzeknes otrās stacijas pasažieru ēkas. Ko tad dzelzceļam nozīmē Rēzekne un kas ir Rēzekne saistībā ar dzelzceļu? Faktiski, Rēzekne ir viens no mūsu svarīgākajiem dzelzceļa mezgliem, jo tradicionāli šeit mēs saņemam vislielāko kravu plūsmu, kas mums nāk no Krievijas, un arī pavisam nesen ir pienācis viens vilciens. Bet, atskatoties vēsturē, šī nav Rēzeknes pirmā stacija un viennozīmīgi ne pirmā dzelzceļa stacijas ēka Rēzeknē. Jo pirmsākumu meklējami saistībā ar Sanktpēterburgas Varšavas dzelzceļu un ar to Rēzeknes staciju, kuru šobrīd dēvē par Rēzekni pirmo, jeb Rēzekni viens. Tātad vilciena kustība no Sanktpēterburgas līdz Rēzeknei, jeb toreiz tā bija vienkārši Rēzekne, šobrīd Rēzekne viens tika atklāta jau 1860. Gadā. Turpinot šīs dzelzceļa līnijas būvniecību, uz Varšavu, Rēzekne kļuva par parastu ierindes staciju, pie tam ceturtās klases staciju, kas nozīmē, ka stacija ir diezgan necila pasažieru apgrozību, arī krāvas varbūt toreiz 19. Gadsimta vidū nebija nemaz tik daudz. Bet Rēzeknes pilsēta auga un arī Rēzeknes pirmā stacija attīstījās, kļuva arvien lielāk, iespaidīgāk, arī tur tika uzbūvēta, vai pareizsakot, vecējai stacijas ēkai tika piebūvēta papildus spārni. Tomēr galvenā Rēzeknes attīstība dzelzceļa kontekstā ir vērojama līdz ar Maskavas Ventspils dzelzceļa izbūvi. Un tieši Maskavas Ventspils dzelzceļa vajadzībām arī šeit tika uzbūvēta Rēzeknes otrā stacija. Toreiz tomēr pamatā viņi sauc par Maskavas Ventspils dzelzceļa Rēzeknes staciju, kamēr otro par Sanktpēterburgas Varšavas Rēzeknes staciju. Tomēr arī tika uzsākt pakāpeniski lietot šos te apzīmējumus Rēzekne 1 un Rēzekne 2. Līdz ar Rēzeknes otrās stacijas izbūve Rēzekne kļuva par ļoti nozīmīgu dzelzceļa mezglu, jo šeit pasažieriem, piemēram, tiem, kas ceļoja no Sanktpēterburgas tālāk uz rietumiem, bija iespēja mainīt vilcienus, bija iespēja arī tiem, kas brauc no Maskavas, šeit pārsēsties vilcienā, kas dodas pa taisno uz Varšavu un tālāk jau uz Vācijas impērijas un Austro-Ungārijas impērijas teritorijām. Tātad šeit notika liela pasažieru apmaiņa, arī kravas vilcieni šeit pienāca gan pa vienu līniju, gan pa otru līniju, un vagoni tika pārkabināti atkarībā no tā, kur viņi ir nosūtāmi. Šīta Rēzeknes dzelzceļa mezgla loma aizvien tikai pieauga, un ja sākumā bija tikai viens starpsavienojums starp Sanktpēterburgas Varšavas dzelzceļa līnijas, tieši Rēzeknes staciju un Maskavas Ventspils līnijas Rēzeknes staciju, tad ar laiku šie savienojumi kļuva aizvien vairāk. To noteica gan ekonomiskie, gan militārie apstākļi. Un pēc otrā pasaules kara tika uzbūvēts jau trešais savienojums, un tādējādi ir iespējams mainīt vilcieniem virzienus Rēzeknes stacijā pat vairākas reizes. Ko nozīmē Rēzeknes stacija šodien mums? Tas ir gan tā ir gan dzelzceļa stacija pasažieriem, jo no Rēzeknes uz Rīgu ikdienā brauc divi vai pat brīvdienās arī vēl trešais vilciens. Šeit arī kursē, tad, kad apgrozībā ir Rīgas Maskavas vilcieni, arī šie vilcieni šeit pietur. Tātad tā ir pasažieru stacija, bet galvenokārt tomēr tā ir kravas apstrādes stacija, kur vilcieni sastāvi tiek jau tālāk pārformēti un sūtīti uz galamērķi. Šobrīd faktiski eksistē arī Rēzeknes trešā stacija, tas ir gan kā atsevišķs parks. Rēzeknes otrajai stacijai tie vilcieni, kas pienāk no Krievijas, vispirms tiek saņemti atsevišķā parkā, un vienu brīdi arī viņam tika dota atsevišķa stacijas nosaukums Rēzekne 3, turpat bija izvietots lokomotīvu depo. Bet runājot par lokomotīvu apkalpes vietām, tad šobrīd tāda ir Rēzeknes pirmajā stacijā,
kur arī tiek sagatavots gan tās lokomotīvas, kas dosies atceļā uz Krieviju, gan arī Latvijas dzelzceļa ritošais sastāvs.